Re, viss ēters ir te! Gandrīz kopš paša kara sākuma no Latvijas uz Ukrainu plūst nemitīga palīdzības krava un pēc brīža no Jaunmārupes ceļā dosies arī kārtējais Twitter konvojs, kas nogādā ziedotāju sarūpētos apvidus auto Ukrainas aizstāv vajadzībām. Un šoreiz uz Ukrainu dodas jau 1000. Latvijas ziedotāju sarūpētais apvidus auto. Un kā viens no brīvprātīgajiem šoferiem ar šo konvoju brauks arī mūsu kolēģis Ģirts Zvirbuls, ar kuru šajā mirklī arī sazinamies. Sveiksi, Ģirti, tu atrodies tiešām vēsturiskā brīdī, vēsturiskā dienā, kad kārtējā palīdzības krava tiks dota un konvojs dosies ceļā. Vai viss šim ceļam ir sagatavots un vai arī tu pats esi gatavs šim ceļam? Sveiki, Ilze, labvakar, skatītāji. Gatavošanās šeit Jaunmārupē joprojām notiek. Es nezinu, cik labi tumsā var redzēt. Tur vēl tiek uzpildīta degviela automašīnām. Tāpat arī daudzi šoferi ir ieradušies ne tikai vēst citus aziedotās mantas, bet arī paši ir atbraukuši ar kastēm, kas šeit šobrīd notiek vēl krāmēšanās. Un kamēr 27 kopumā mašīnas, kas dosies šajā konvojā, tiks sakrāmēts, vēl kāds laiciņš šeit paies. Un jā, kā tu teici, šis ir ļoti īpašs konvojs arī ar to, ka jau tūkstošā mašīna, faktiski kopš februāra vidus uz Ukrainu nemitīgi dodās konvoj no Latvijas. Un lūk, mēs varam apstīt tūkstošā mašīna, šāds te pilnpiedziņas, neatliekamās medicīniskās palīdzības auto. Un šeit arī kopā ar manīm viena no konvoja organizatoriem, Margarita. Margarita, tad, kad sākāt februāra beigās, marta sākumā, vai prognozējāt, ka šī kustība tik ļoti attīstīsies un būs pat 1000 mašīnu jāved. Labvakar visiem. Nē, kad tas viss aizsākās, es vēl cerēju, ka pēc pāris nedēļām es varu atgriezties Vācijā un turpināt strādāt savu ārsta darbu. Nu, bet liktenis ir salika kaut kā savādāk un joprojām esmu Latvijā un darbojos Ukrainas labā. Vai mēs varam nedaudz ielūkoties varbūt tajā mašīnā? Es domāju, ka jā. No kurienes viņa nāk un ar ko viņa apmēram? Šī mašīna tika nopirkta Norvēģijā no Norvēģu glābšanas, kalnu glābšanas dienas. Te viņa ir absolūti ideāli paredzēta glābšanai smagos apstākļos, kuri tagad arī ir uz frontes līnijas. Un ņemot vērā, kā mašīna mums pārdeva, bet mūsu kolēģi glābēja dienas Norvēģijā, mani kolēģi ārsti, viņi ir piepildījuši līdz jumtam ar ļoti noderīgām mantām, lietām, visādām medicīniskām lietām, medikamentiem, kā arī pat ar aparatūru. Tā kā tā ir ļoti nopietna dāvana maniem kolēģiem savukārt Ukrainā. Uz kuriem tieši Ukrainā viņi dosies? Šī mašīna brauks Avdijivkas virzienā. Un tiks nodota, viņi tā kā brauc uz pāri robežai un mūsu brīvprātīgi arī latvieši, mēs viņu vedīsim līdz pašai frontes līnijai un viņi tik nodota rokās tai ārstu brigādei, kurā arī strādās ar to mašīnīti. Šajā laikā vadot konvojus, es satikus daudz dažādu cilvēkus, brīvprātīgos šoferus, ziedotājus. Kas ir tā motivācija cilvēkiem un vai neaptrūkst tā motivācija karam turpinoties? Es nezinu, mans sociālais burbulis ir tāds, ka es sastopu tiešām kaut kādus fantastiskus cilvēkus, kuru motivācija nezūd, pat vairāk, viņi dara vairāk un vairāk un vairāk un arī tā kā aicina citus darboties un tā kustība viņa aug ar katru dienu. Pateicoties arī mūsu brīvprātīgiem, kuri tiešām tā kā nes to visu sabiedrībā. Un man neliekas, ka domājošs cilvēks varētu nogurt no kara. Nu, man tā liekas, jā, ka, protams, ka mums katram ir sava dzīve, bet nedrīkstētu aizmirst par to, ka katra dzīvība ir svarīga. Paldies, un skatoties uz to rosību un to brīvprātīgo skaitu, kas ir šeit, var diezgan droši teikt, ka tas nav aizmirsts. No savas puses vēlos piebilst, iespējams, ka šo skatās arī mana māma, kurai solīja, ka kamēr karš nebeigsies, vairs uz Ukrainu nebraukšu. Diemžēl māmu piedod, atkal nepaklausīja, bet nu, šeit konvojā visi turās kopā, viens otru pieskata, un viss būs labi, svētdien būsim apakaļ mājās. Atā, atgriežamies studijā. Jā, paldies, Ģirt, un paldies, lai visiem droši ceļš arī tev, un gaidīsim, protams, atpakaļ, un arī cerēsim, ka visa palīdzība, kas ir sagatavota, noteikti sasniegs tos, kuri to visvairāk gaida, un kuriem tā visvairāk ir nepieciešama.